Anet, pēc tavas rīcībā esošās informācijas rektors saka patiesību? Es neteikšu skaļas vārdas vai jā vai nē, bet manā rīcībā ir informācija, ka trīs cilvēki ir vairāk gadu garumā posmā vērsušies pie rektora, klāstījuši problēmas par vienu konkrētu mācību spēku, kas rīkojas neētiski, kas nodarbojas ar emocionālu vai seksuālu vardarbību, to lai vērtē citi, bet vai nu šie trīs cilvēki melo, vai nu rektors. Kāds melo šajā situācijā? Mēs redzam, ka, piemēram, akadēmijas iesniegums policijai, kas tagad ir, tas bija jau pēc raidījuma, rektors tagad iet uz intervijām, kultūršoka tapšanas laikā vēl ar jums nerunāja. Vienlaikus mēs redzam, ir arī tapusi atsevišķi darbinieku atbalsta vēstuli rektoram, un viens no tās parakstītājiem, Ēriks Sešenvalds, ir paudis, ka vismaz beidzot kāds kaut ko dara. Un tomēr jūs esat teikusi, ka jūs atbalstat viņa atkāpšanos, neticat, ka izdarīs līdz galam? Tiešām es paudu savu atbalstu padomas lēmumam, padomas aicinājumam rektoru atkāpties, un es gribu vērst uzmanību uz to, ka šis padomas aicinājums ir visnotaļ radikāls. Jo pirmkārt, padomas ir diezgan nesena parādība Latvijas augstskolas sistēmā, bet līdz šim augstskola padomas nav tik ļoti aicinājuši, tādā veidā aicinājuši rektoru atkāpties. Un tas ir diezgan radikāls notikums Latvijas augstākās izglītības jomā. Un es uzticos padomas lēmumam, es zinu, ka viņi to ir pieņēmuši pārdomu ilgā procesā, un es zinu, ka padoma apzinās atbildību, kas ir viņu rokās, lai nodrošinātu, ka augstskolas ir droša vide. Un tas vienlaiks, par ko man ir šobrīd bažas, ir, ka šis strīds kļūst par strīdu starp Guntaru Prāni un Mūzikas akadēmijas vadību un padomi. Jo tas ir tas, ko mēs šobrīd arvien vairāk redzam, un tas, ko es uzsvēru vakar savā sarunā ar rektoru, ir, ka es sagaidu izlēmīgu rīcību. Ja es sagaidu, ka viņš aktīvi rīkosies, lai nodrošinātu, ka cilvēki šie pasniedzēji, par kuriem ir iesniegumi, par kuriem ir studentu liecības, ka viņi nestrādā ar studentiem, jo viņi nedrīkst strādāt ar studentiem. Bet par šo konfliktu, ko jūs minējāt, un tas tiešām ir acīm redzams, padomu ne tikai rektoru kritizē, bet arī saka, ka šobrīd akadēmijā turpinās iebiedēšanas atmosfēru, un ka ir students, kas ir pirms tam runājušas un tagad vairs to nevēlas darīt vienlaikus. Jā, vadība, zinātnes un radošā darba prorektora publiski pauž, ka padomē ir jāatkāpjas. Ētikas komisijas priekšādētājs akadēmiskā darba prorektors prasa padomē pierādīt savus apgalvojumus. Jūs redzat problēmas arī padomas darbā, vai jūs teicāt, jūs pilnībā uzticaties padomē? Es uzticos padomē tādā ziņā, ka es zinu un redzu, ka viņam darbam pieiet ļoti atbildīgi, un viņi apzinās, kāda atbildība viņiem ir uzticēta. Jo tātad es atgādināšu, augstskolas Latvijā ir neatkarīgas, bet ar šo neatkarību nāk milzīga atbildība. Un es gribētu redzēt, ka arī cits iesaistītās puses augstskolas darbas nodrošināšanā apzinās, kāda viņām ir atbildība. Bet viens ir, ko jūs gribētu redzēt, ja gadījumā senāts atbalstīs rektoru palikšanu amatā un šis konflikts turpinās augt augumā, jūs kaut kā plānojat iesaistīties? Tie jau ir nākamie soļi. Mēs tātad redzam, ka šis konflikts, šī visa situācija ir jāskata vairākās fāzēs. Pirmā ir šī īstermiņa fāze, kurā mums ir jānodrošina, ka cilvēki, par kuriem ir iesniegumi, kuri nedrīkst strādāt ar studentiem, par kuriem ir ziņas un ir liecības, ka viņi pārkāp robežas un ka viņi rīkojas neētiski, viņi nedrīkst strādāt ar studentiem. Un studenti nedrīkst pazust no šīs sarunas fokus. Bet šobrīd mēs nodarbojamies ar pieaugušo varas attiecību skaidrošanu.